Un sveiki visiem, mums ir riktīgais Fīvs un galīgais Airons. Un šodien mēs zinām, ko daram. Uzmiet, ko mēs šodien daram. Droši vien, ka no tā es to redzējāt. Kop kompleks. Sāksies murgi, Fīvs, to sāksies yeah. murgo, un Fīvs katru nakti murgo gan. Es katru nakti un griežos pa gultu, tā kā apvēmies, ejam. Ap savas. Okei, te jātrāk, neko nedrīkst darīt. Okay. Jā, mēs sakām nedrīkstam neko darīt. Tev insta potion viņiem. Split up. Tur ir insta potion. Jā, jā. Tur ir iekšā čestā insta potion. Okei, tu arī paņem divus, jā? Jā. Nē, es paņēmu 10. Ejam iekšā. Varbūt ir to mani pixītis? Es esmu iekšā. Viņi nemirst. Es nezinu, cik es daudz izdzīvošu ar savu cepurīt, Iron. Varēja iedomāt kaut ko nedaudz vienlīdzīgi. Ejam ar. Jā, iedomāt pixīt. Oh, to tāpat būsam vairāk armori, jo tas ir. Droši. Kas mums šeit ir jādara? Poga. Man nav nekādas pogas te. Nospied pogu. Es domāju, ka tas ir būtens. Atkal nospied pogu. Un, aiziet. Jās, ir. Tagad ir labi. Un tad te ir pressure plates. Jā, man ir te pressure plates. Fuck. Au, man nekas neuzspawnojās šeit. Saksit, ka difficulty ir normāls cilvēki, jo es niežu. Ziniet. Man nekas neuzspawnojās šeit. Es tev tikai. Man nav torš. Es tev nevaru palīdzēt, Iron. Tiec galvā. Nē, maz zīvības. Iron, instant health potion ir tev ir. Pagā, ejam ašķi ārā un taisam ciet. Čigāns, aiztaisīt, cietaisīt. O, 20 torču ņem. Iron. Ok, viss čil. 10 man. Enchantojam. Mēs izgājām pirmo chapteri, laikam. Nice fighting slots. Kas bija slots? Slots? Palaistuve. Jā. Palaistuve. Kucim. Apagāj, tu neenchantos savas lietas? Ah, jau aizēja enchantot varēja. Vaigais. Es jau aizmirš. Vaigais. Nē, Es varu uz sharpness 1, ir jāgi no sharpness 1, jā, bet man ir lapi Protection 1, nē, man nav vairs lapi. Nu, normāli. Man bija tikai 3. Ok, nu tad es varu Protection 1 dabūt uz manām biksītēm. Labi, tad ejam tālāk, šeit ir Revīnas karti jau reizi. Es gribu pastīties, es so good. Ejam. Ap, ejam pirms. Neko, mums ir tur. Viens fucking zirnekas. Aha, palēcu tur. Te ir česti, kas ir lapis un enchanting bottle, tāpēc. Too bad, es enchantošu. Iron, es jau apakaļ, sorry. Iron, es jau apakaļ. Viņš saka, ka mēs sūkājām cīnoties. You suck at combat. Wow, maita viņš. Jā, mums ir otrais chamber. Wow, mēs reāli tikai kādu šo izgājām. Ok, defend, testificate, tas ķipā. Izmēģinājumu trusīts laikam, jā. Wow, ok, šis varētu būt interesants iestāsts. The objective is to get the desertificate out of the end of the water route. Mums aizies dabūt šito te, kas tur laikam uzpelnosies līdz pašam galam. Ok. Pagaidi, te būs. Un mums jākāp uz pressure plate'iem. Aha, spawn again. Spēdīsim viņš uzpelnosies. Es viņu uzpelnošu jau. Laiku viņš aizies jau laicīgi. Ko taisu uz pressure plate'iem? Uzkāp. Ok, visi taisveļā. Jā, pirmais. Jā. Īstenībā viņš jau nekur neiesprūdīs pa ceļam, ok. Jā, lai viņš aizies tur un tas skrienas nākamo skrienas. Es neesmu nokāpnos. Vrong, saik, vrong. Pīf, nākamo. Es nevaru. Pīf, redzēt sagat šito. Yes, laika mēs. Pīf. Nup. Rit, viņš mums prāga. Ā, nē, šeit nav. Vau, vai viņš sāpē. Ok, jā, viss kārtībā. Es nevaru paist. Un tas bija pārāk viegli. Jā. Nu, labi, tu tur ieeji iekšu, es te palieku. Un rekur ir vēl viens stage normāli. Paga, ko? Šis ir tieši tas pats. Ko? Ah, fuck, Iron, tu biji pārāk ātri. Nekā es pārdzīvos. Iron, tu neesi uzkāpis pareizi. Paga, ko? Paga, viņš ir, ne, ūdens, viņš nomira. Iron, ko tu izdarīji? Ja, fuck? Ah, šis ir reāli uz laiku, saproti. Ah, rekur te ir viens. Naba dzīva. Kas ir otrajā pusē, es pastīšos? Tāds fakt pagāja. Job. Te ir kaut kāds darbs. Pagāja, ko es nesam? Your job here is simple, just to stop the zombies from... Es nesaprotu, kas mums te ir jādara. Man šeit ir jācīnās pret zombijiem un tev kaut kas tur jāmēģina viņu tikt ārā. Ajā, rekur tas ūdens. Rekur ir... Bet kā es viens pats tikšu ar viņu galā? Tev jātiek ir, jo es tagad cīnos pret zombijiem. Tu tā saki? Jā. Rekur ir viens tika... Tā, ak, man šiek, ka bija šitas. Aiziet, peldi. Ok, un aiziet.
Okay, viņš peld un tālāk kaut kur šitas, nē, šis nav. Šitas, nē, šis arī nav. Tagad es vienkārši man kaut 20 pressure plate. Ej, galīgi, kas ir tālāk? Arī, kuri peldi, jas. Šitas, nē, tas nav. Šitas ir minēšu. Izglābi viņu ātrāk. Un pēdējais pressure plate. Jā, arī, kur ir, un viņš ir. Galīgi. Labi, tad es aiziešu reka teiku, lai es čestis pastīšos, kas tur ir. Un tur ir? Un te ir vēl viena istaba. Nice. Tur bija enchanti. Es dabūju iron ingot vienu no zombija. Te ir fucking vēl viena tāda pati istaba. What the fuck, kas tie tāda? Tu to nopietni, ej galīgi. Man būs jāparkūru, man šeit būs jāparkūru. Esmu šeit iekšā. Ok, varbūt īstenībā tu to tagad izdarīsi. Nē, esmu sūdīgs parkūru. Ok, labi, tad es... Iedomini visus savas arovas, pagaidi, iedomini savas visus arovas. Es tev iedošu aro, man ir 5 arovas, iedošu arī healing. Cik tev ir arovi? 5? Man viss viss atdev. Ok, tad man vajadzēs iet šī pusē. Šeit es jau laicīgi ielikšu... Es jau čo. Ko nezumē Ditto? Ko nezumē D-I-T-T-O? Tas ir Twitchā emotes, Ditto. Tā kā viens tāds figņi, kas dejo. Ok, pirmo reizi ir, bet labi. Oh, vif. A, bet vispār nē, Ditto ir kaut kādā spēlē Pokemons, man liekas, ir Ditto. Ok. Labi, aiziet, vif, mēģināt. Labi, es cīnos. Fuck. Ej, galīgi, man ir iebies šitāds, bet nu neko darīt. Aiziet. Nu, tas arī nav visies, man reāli būs tik ilgi. Tu būs vif ilgi jācīnas, baidu. Ok. Man nav niks pretīt. Es nemaz neredzu, viņš tur ir tiek tālāk. Es jau tapbēsmošu nedaudz. Jep, viņš tika. Un te ir zirnekas, protams. Ko es mēģināšu tur vispār torču ielikt iekšā? O, apgaismošu, tad viņi varbūt nespalnos, bet es šītoju, tas nekāds pārnīgi. Alo, neviens zombijs nekrīt, lai jā. Tas ir labā, nē, tagad mūsu. Tāpēc, ka es laikam spēršu, lai tu uzkāpu. Varbūt, varbūt. Varbūt, un tad šitas atvērst. O, nope, tas nevar to vaļā. Otrais, varbūt, thief. Jā, atvērās. Nice. Tagad es mēģināšu, ka būs ceturtais. Un vēl viens skelets, nope, šis būs piekta. Tas būtu laikam, shit, fuck. Viens, divi ir tu te. Un viņš ir, viņš vēl tālāk. Viņš ir? Tagad tā kā lagdies. Es reāli atceros secību. Tagad jau lēnām. Tas ir labi, ka tu atceries secību. Un FIFA arī jau lēnām iet uz priekšu, tāpēc prieku pēdējais. Es nevaru iet uz priekšu, tāpēc kā tu esi izaizmēju. Pasaka, ka viņš ir teicis galā. Un ir viss galā. Tad var kāpt iekšu. Okei, kur tu? Ej. Es nāku. Ok, viss chill, viss chill. Ko tu domāji par to istabu, FIFA viņš prasa? Diezgan neinteresanti. Nu labi, tev jā, bet man ne. Man jā, ok. Labi, labi, kā Body Hunter, blablabla. Man ir slinkums lasīt, cilvēki, ir domājies. Labi. Ok, še. Tas tur, jā. Ok, ej. Ok, man jāiet šeit. Ej. Eju, un, wow, tas bija ātri. Un man atkal slinkums, mums ir slinkums lasīt cilvēki. Es paņemšu divus Minecraft. Zini, es šitā apsāšos un pauzēšu cilvēki, ja es gribētu izlasiet. Es ceru, ka jūs redziet. Jā, droši. Lūdzu, izlasiet, ja jūs gribētu, un jā, būs labi. Tas ir hardcore. Es šeit esmu. Noliec Minecraft šeit, un es būšu šeit, jā. O, šis būs interesants. Minecraft ride, un... Ok, vienāk. Tā. Jēj. Jēj. Iron. Smuhista. Šis ir tas revīns, atsevies, nē, šis ir cits revīns. Šis ir cits, šitā ir cita revīns. Man riebēs, ka mēs jau blokos jau. Te ir tik skaļi. Visgan sen. Kas tad, Minecraft? Jā, es nezinu, kā var naņemt Minecraft. Tāpēc, laicīgi pagriez klusāk Minecraft. Es pagriez klusāk Minecraft, bet Minecraft ir super skaļš. Minecraft vai Minecraft? Es Minecraft pagriez klusāk, bet Minecraft ne. Minecraft. Es pat nezinu, kurā opcijā var pagriezt viņš klusāk. Es arī nezinu. Es tev būstošu. Nevajag man būstot. Jau rekur ir Larijs tikai gigantisks. Oh, fuck. Iron. Vaita. Ok. Gamemon 1. Es ielidošu. Sorry, FIFA. Tas nebija tāds domāts, FIFA atvaino. Es ar Gamemon 1 nevar izsist beidzot. Atvaino pie. Atvaino pie. Nekas nenotika. Pilnīgi nekas nebija noticis. Jā, it nenotika. Un atkal var tā bija ieplānots. Viņš saka atkal hello again, hello, bye again. Jā, come again. Minecraft Transit Station E, ok? Un tad te ir viss kaut kas. Jā, reku bedrooms, mums vajag aiziet pagulēt. Bedroom, jā, ejam gulēt. Es atkal paņēmu visu. Es laikam biju iepriekš ar česu savāc. Jā. Es atceros.
Un, jā. Okei, okay, un ir jauna diena. Na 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 Creeper testing zone. Creeper testing zone, ejam tiekšā. Aizvien. Open doors, punk creeper. Homicide free for... Wow. The fuck? Kas tur ir rakstīts? Experiment. No, okei. Okay. Can creepers be tamed with Jaffa cakes and litter boxes? Results no, no, they can't. Okei. Okay. Ak, uzpavnējam vienkārši simtiem creeperu. Tur ir chests, nevajadzēja spawnot, maita. Ui. Durek. Paga, paga, atar vaļā. Tu pašnāvnieks esi. Jā, ver vaļā. Hello. Ah, viņi sāk sprāk. Paga, es skaties, ver vaļā un viņi stipa, lai ņus sprāks. Bet viņi ienāks iekšā. Okay. Neienāks. Lai viņi sprāks. Nu, kāpēc viņi nesprāks? Paga, vēlreiz. Nu, maita, vēlreiz. Es viņus mēģinu tā, kaut kā lai... Bet tās iron durvis uzsprākst. Jās, rekuris. Pag iron durvis nesprākst? Nu laikam, varbūt šeit ir kaut kāds grief prevention. Nu, tipa, lai nesprākst. Es pirmo reizi dzirdēt viņu, ka iron durvis nesprākst. Ah, jā, čis šeit ir anti-griefing. Thief, tu neuzsprāk? Nē. Okei, okay, aiziet Thief. Es viņu šit. Kur mēs bijām? Pag, tu, ko tu tur izdarīji beigās? Es izsitu stiklu cauri, lai tiktu ārā un dabūju tur lapisu. Ā, reku, nāciņš atdo lietas, jā, nāciņš atdo lietas. Nopietni. Te ir enchant, te ir enchanting rooms nekur. Nu, labi, jā. Kur? Šeit. Ok, dāju enchant. Enchantojam, jā, dob man lapis. Un tad... Es nezinu, cik tas pagāja. Man nav līmeņi. Ā, nē, man ir. Vai gaso to līmeni, ok, tas nav pārāk izdevīgi. The switch šit lokāla. Ko šitie villagers šeit tie padara? Lokāla. Ko? Ko? Es nezinu, ko tu teiks. Es dabūju tikko kā daudzāk enchanting figņas. Wow, but what fuck, kā tu tur nopiļu? Aha, rekur. The sweet shit locker. Ko? Jā. Yeah. Okei, okay. Ah, šitā ir tualete cīpa sapratu. Es man liekas attaisīt viņas dubs, varbūt ne. Es nezinu. Labi, labi, kā? Labi, mums jāiet pildīt čemberi. Nāc. Čembers. Ah, jā, rekur ir, nu, 3 līdz 10, okei, okay, tie būs 10 no čemberi, ne. jā, var vaļā un... Un tad es tev arī var vaļā. Jā, mēs esam iekšā. Ejam. Chamber 3, disposal Friends, tamā part 1. Okei, okay, šeit būs divas daļas, ja domāju. Un rekur ir brūns, shitbloks. Rupert. Shitbloks. Rupert, okei. Okay. Jā, viņi sauks par shitbloku, tu viņi sauc par Rupertu. Rupert. Iedomā Rupert, uzliec Rupert. Davai. Put that Rupert down. Ah, okei, okay, viss šķiet. Un, jā, teiks var savāk šito, te. Nē, es iepšu ar visu Rupertu. Vau, čigā. Okei, un te ir kaut kas. Un... Mēs šeit varam pa... Wow. Varam gan pārlikt. Ah, tur man likās, es tur vienkārši uzskakoju augšreiz, jau nezinu. Need the diamond here, okei. Okay. Mums vajag dimanti tu tur. Okei, okay, tev, kur ir dimanti? Kas tur lejā ir? Nu, bet... es tam nositīšu, mait. okei. Okay. Aha, rekur, pagi, naču fīf. Do you have Robert with you? Rekur ir fīf, naču, nesat. Nāku, nāku, kas ir? Šitēn te vajag te, okei, okay, es ielīdu šeit. Man rekur ir naču... Nu... es tev, es neiešu tur iekšā, nekārši nav jēga. Nav da, nāc šurpa sasiņ šito tev, nāc, ejam. Fīv, tev te ir jāna. nav jēga. Lau nav vērts, labi. Nu... tas nebija. Malc. <Malc. laughs> es nelikšu tagad, viņi es troļošu. Labi, ne, okay. ne. Bam, Rupert. Bam, ejam. Tikai paņem viņu līdzi, Rupert. Un te ir kārtie labirinti. Un... Okei, okay, kas ir tas tāds? Okei, okay, jā, man tur vajadzēja būt, okei, okay, viss čil. Nē, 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 nevajadzēja gan dot. Nāc sapakaļ, nāc sapakaļ. Pagaid, ko tas pistons tev dar? Tiec ārā, tiec ārā no turienes. Viss kārtībā, es jau izdarīju. Okei. Iedomu to, Rupert. Paņemt. Es nepaņemu to Rupertu. Nu, blin. Nu, tev viņu vajag paņemt, paņemt. Kā? Pagaid, kā? Kā tu tur tik iekšā no sākuma? Man te bija bloks, un tad... Kā tu viņu varēji nepaņemt? Nopietni, Aaron. Jā. Pagad, tev ir dimanta. Nu, man nav. Tev ir dimanta. Dimants ir tur, un te... Be right back. Čigāns. Un mēs esam atpakaļ. Jā. Tieši tā, pēkšņi parādījies Ruberts. Iedomā to bloku. Kas ir viņu jādara? To bloku, iedomā. Nu, rādi, kas ir viņu jādara. Vispār, kas tur lejās ar neesmu apsties? Es nezinu, cik tālu redzi. Mums redzies parkūru. Nē, cik es fīvs gudrs? Nu, un tur ir dimants, es minēšu, ne? Jā.
ne tev rupčiks, nā, bet es paņemšu rupčiku. Rupčiks? Tie, tas tā iesauk. Un uzlēs dimantu tur, jā. Es nāku. Kur bija jāliek dimants? Kaut kur te, jā, reku tur. Tur. Ir nice. Un, jā, tikā. Ah, viņš tikas uz. Do you have Rupert with you guys? Make sure you do. Ok, mums ir Rupčiks. Chapter 4, Disposable Friends Part 2. Ok, otrā dēļ. Laikam Rupčiks kaut kur šeit jāliek vienā no vietām, reku šeit. Pagaidu, tu nevari? Uzvedies tur pagaidā. Nē, tur nevarēs. Tu var attaisīt durvis. Bet kādi jēga? What's the point? Kaņš jau būs jāpā? Mums ir vēl viens. Elizabete. Wow, Elizabete, mums ir Ruberts un Elizabete. Viņai patīk Ruberts. Rupčiks. Rupčiks, jā. Ok, viņi ir tagad ģimenes draugi. Pīf. Varam iet tālāk, nu. Naču pie manis. Man nevajag. Man ir 13 līmeņi un no 6 tie būtu. Nā, tev izšķilu. Ā, jā, tu pie citas tos tur zombijus. Ev, no tā tu man izlaidā arī izšķilu. Zombijus, domā Creepers. Nu, pagaidi, kas notiek? Ā, te kaut kas atveras. Ā, viss čil, es varu šito sasīst, es varu šito sasīst. Un vairs tev tie tev kāk jāpak, jāpak. Un jup, tik, haha, pirmais. Maiku, es tā šķigāju. Vai ne, es to paši saku. Un kas tur ir rakstīts? Izlasiet, ja gribiet. Kaut kāds stupidity. Tas tu esi stupidity. Ā, un tu vajag parkūrot. Un tagad iedod man vienu. Tev būs man jādod, Fīvs, saprot? Ā, nu labi, jā, es saprot. Būs jāpadalās beidot. Paldies. A otru nedabūs. Otru tikai pēc saki. Saki. Ko? Ā! Iron malac. Labs leciens, Iron. Paldies tev. Un es ņemu šo atvērās durvis. Nedabūs. Dabūjies. Dabūjies. Malācīs aiziet Fīf, tu to vari. Tikai tagad man vajadzēs atteikties to vienu. Nu abiem. Ai, jā, parādi. Gaidam, pēc tam viņš arī kaut kā dabūt atpakaļ vai arī, es nezinu. Un attaisīt man pressure plate. Nē, attaisīt man durvis, o, kas tev jāsaka. Man jāsaka. Taisi vaļā un... Jā, tagad te ir pressure plates, tev jāiet kaut kur lejā, man liekas. Lejā? Ko? Man liekas, tev bija jāiet un jāsavāc viņu. Jā, tev viņi ir jāsavāc. Ej savāc. Tā, šitas te un rapjos kaukšā. Mums ir gan Elizabete, gan Ruperts. Un tagad attais vaļā šito. Un mēs esam izpildījuši. Un, ā, jā, pareizi. Whoop! Parkour hardcore, paldies. Nu, nesanās, wow. Op. Nu vari neesis, man tev jāsavāc, viņi droši vien ir. Man ir maz zivība, nē. Jāaizdzer healing potions. Ko tu man sist? Es gribu pastīties, ka šeit jādara, tā. Ok, Labi, es iespēju durvis. Labi, es eju ārā, lēru. Paldies. Ok, te ir kaut kur vajadzīgs rupčiks. I hope you are not afraid of heights. Ok, šeit ir diezgan augsti. Fīf, tev bailes no augstuma, es to zinu. Man nav baile no augstuma. Jā, tā jau viss. Man ir baile lidot. Es īsti nespēju, kāpēc šķiet. Ok, un kas tur ir, Fīf? Es šeit uzrāpu pa savu, kur es nezinu, kur tu tur. Pagaidi, es tu gandrīz nokritu. Es tev varu iedot visu. Te man liekas, mums tev jādod, Rupert ir. Mums, man liekas, viņš tomēr vajag. Kādā veidā? Viņš tam vispār man šeit kā dabūt. Bet kāds ir priklājis no šitām vietām? Te ir kaut kas parkurs? Nav jāsam. Fīf, tu tev vari. Es tev ticu, vai vaļā durvis. Tur nav nekādas pūles. Man būs jāēd rotten flesh, jo es tagad numiršu. Jo Fīvs man ir zvetē, tā kā slot. Es meklēju, kur ir poga, varbūt šeit augšā kaut kur poga ir. Nē, re, kur ir poga. Ko viņa attaisa? Nē, tā poga neko neattaisa. Tās durvis viņa attaisa vēl jābūt. Tas arī viss. Es nevaru uzkāpt augšā. Tas arī viss. A, pagad, te ir vēl kaut kas pa vidus, ko pamanīja. Re, kur ir kaut kas pa kā. Un te ir cipa skats. A, un re, kur tev reiziet atpakaļ apkārt. Iron atnāks, ielais man iekšā. Labi, nē, man nevajag. Re, kurš pats tikšu ārā. Un te ir, o, re, kur vistiņa. Kur tu tur iemet gan jau? Iron, es varu savākt šitos Rupertus. Jā, tā ir savāc viņus. Bet kādi jēg mums no viņiem? Nā, vienkārši tur vajadzēs gan jau. Mēs tādus sajūs. Ā, jā, šit vajadzēs parkūrot. Atais durvis, atais šitās durvis. Kādi viņus arī savāks? Nu, vienkārši pro. Pro. Šeit vajadzēs parkūrot, redzi? Tipā, lai tiktu kaut kur. Lai varētu ataisīt tās durvis, laikam. Tikai kā, kur mēs liksim pirmo bloku? Un liec te, un tad es tev viņus visu laiku padošu, laikam. A, tu nevarēsi padošu. Ā, tu no augšu varēsi padošu. Nē, sarēšu, jā, sarēšu. Tikai grūti. Un, fuck. Es tevi iedošu, ne. Paldies. Un tagad siešu šeit. Tikai kā, lai mēs tev jāiet pa labi droši vien. Ā, jā, tev jāiet pa labi. Jā, rekurs iešu šeit, un tagad siešu šeit, iešu iekšā, un tagad man tev jāatrāpā.
O, ir nes, trapi. Un otro tu garā mešā. Nu, fuck, nopi. Jā. Jā. Kur vai es nezinu? What fuck, kā es to trapi? Šeit droši. Jā, uzreiz tur. Nākamais, tur bet tev vajadzēs noķert tur pat. A, es nolicu, lai jā. Nu, tu. Tas bija fake. Ei, fī. Tas bija speciāli. Nu, tai. Dai vēlreiz. Jem. O, nē, vēlreiz ieši to pašu ceļu. Nice. Tas būs tough. Tofifi. Pēc kāda tofifi, gada jā. Mēs to izdarīsim, Aaron, nebaidies. Jā, es ticu. Viņš noslīdēja, lai jā. What the fuck, tas šitā man ir? Un šitas arī noslīdēja. Es saku nemāku, bet es nebūšu Aaron, tagad īmā basketbolists neesi? Nē, un kā vēl. Kas te interesants, Manikas? Pag man, oh, re, kur ir durvis. Es tev riedot, Manikas. Jau, pag man ir ideja. Nē, to nav idejas. Oh, laba ideja, man patīk viņa. Tiešām labi. Ei, gala. Tā, es mēs te trāpi. Ok. Es iekārši ielēdus ūdeni tā kā... Es dabūju viņu! Man rādījās, ka viņš nokrita lejā, bet es viņu dabūju. Ah, ok. Un tagad gantam man būs tas jādara. Ah, tu vari dabūt viņu, nes. Ah, jā, tagad tu šeit var vienkārši man padot viņu. Jā, un nevis es tā kā es tur mētājos. Pa otro pusē ir un... Jā, jā, nē, skaties, man jāiet šeit, un man šeit, un man šeit, un man šeit. Ah, tur var apiet, skaties. Jop, jo! Fīvs nolaicis spēlē. Tu gan trīs nomet, viņus tu vienu nomet leja. Nu, tīrši. Es ceru, ka šeit var noiet lejā. Varbūt, jā, tev var. Kur ir viņš? Te nav, kur ir? Ir šeit lejā. Uzkāp pa trepiem okšā. Bet te kāpēc nemāk noķert, Fīv? Man nav tik garas rokas kā tev. Ā, ok, ko? Es nezinu, neprasnu. Nezinu, labi davai. Ā, nē, tie vien tu. Es ieeidīšu lēnām. Še. Nu, tu nometi garām, Aaron, tā labi, nu man jau apnika ar tevi spēlē. Tu esi tik slikts. Kā pakaļ. Ej, gal. Aaron. Ko, Aaron? Kas tas tik ilgi jādara? Ar kādu trešo mēģinājumu, kad jau sanāk. Ok, šoreiz iešu uzreiz par šie, lai nojāja tur. A, tur, a, varbūt, man liekas, tur nav tā. Ko? A, jā, tur var iziet ārā. Viss chill. Un, tā, šitā. Bet no bišķiņ tālāk, jā, paldies. Tagad es nokritīšu lejā. Beidzu. Tu tik pamēģini nokrist, Fīv. Tik pamēģini nokrist. Ņem, es tev nometu lejā rupčiku. Bet kādi jēga? Te vajadzēsim. Te viņi vajag augšā. Es arī, es pamēģināšu nosist arī pēc otro. Mēģini. Jāp, sanāk. Ļoti ātri tu sit nost. Un, bet vismaz situ progres. Progres, jā. Ir, es esmu augšā. Tagad tev jānāk ir augšā un jāpadod man. Tie divi rupčiki. Tev jāiet ir pa labi. Jā, vienkārši augšā šeit. Blup, ui, blup. Un aiziet. Un tagad esmu iešu pie tam turim. Es eju pie tam turim, ielied man iekšā. Es nezinu kā. Es vēl neesmu tik tālu ticis. Nu, reku, te. Tur nav pogu. The fuck? Šeit varbūt ir. Nē, es kaut ko citu attaisu vaļā. Kas tu attaisu? Kur tu attaisu? Es pat nezinu. Es kaut ko dzirdu, bet man jau... Ā, reku, tās durvis tas attaisu vaļā. Kuras? Noikāp lejā. Noikāp? Noikāp lejā. Ok, kāp lejā. Un ko tas atājas? Vienas durvis, kuras ir tev laikam kreisajā pusē. Sienā. Ko? Nav tu nevienas durvis, jāreiz var vaļā. Ā, nē, es sapratu, ko viņas var vaļā. Šito vien. Ko viņas ir vaļā? Pie manīm te. Kā lai es te... Es zinu, kā tev iedot tos blogus, bet... Kā lai tu tieč šeit kā? Kā es tur pats tikšu? Ok. Bet tu viens pats nevar... Te ir vēl viena vieta, kuras var uzkāpt augšā. Mēģinu. Reku, te ir vēl šodien te, un... Varbūt šodien pirmajā vietā, jā. Ā, reku, te ir vēl viens. Jā, taisies tās dūrs. Jā, reku, juhu, beidzot. Un tad tagad es varu šitos te savu... Vai savā, izsit viņus, sit. Fīv, kāpēc uzlikt te bloku? Tu tak... Aizties, ciet, dvai. Sit. Nu, mums jā, es nokritu lejā. Aaron, uzlaic apakaļ tos blokus. Nē. Šitā. Wow. Lai ka bausu to nekad mūžā neizdarīju. Es nevaru palikties. Dotrais mēģinājums. Jā, pēc trešā mēģinājums. Labi, tad tu te vari stāvēt. Nē, tev jāiet tur otrā pusē, ne? Pag... Ā, man vajag tur ķipa aizparkūru, jā. Nē, tev vienkārši jāiet šeit. Tur jāuzliek bloks ir. Nice! Tagad man šeit jāiet ir, un kas šeit ir, pagaidi?
Man vajag tos divus čaļus šeit. Ārek te ir poga. Novāciņus un es tevi ielaidīšu. Ok, sorry, iet pie tevis? Jā. Ok, un es eju un... Jei. Brindu, kai mēs esam šeit. Un es ceru, ka varbūt šis ir čaptera beigas. E, kur ir mūzikas? Wait before you go. Mums jāuzliek disku, uzliek to disku. O, jā. Aha, vai salas. Tad bez mūzika. Ok, cilvēki, šis ir čaptera 5. Ir? Nākamais čapter? Mums jau ir vairāk kā 20 minūtes, ļoti skaļa mūzika. Vajadzēja sagatavoties, man viņi klusi ir, bet... Labi, davai. Labi, jā. Tā kā, sakam vēlreiz paldies, ka skatījāties. Nes vēlreiz, bet jā, sakam paldies, ka skatījāties. Jā. Ja patīk, neaizmirst nospēst like, neaizmirst. Like. Jā. Like. Subscribe. Subscribe. Thief. Jā. Dairu mani. Rap gang. Pildeko kompleks. Atā. Un. Atā.